Re! Viss ēters ir te! Pagājušās nedēļas izskaņā uzzinājām, ka ir apdraudēta stacionāro fotoradaru darbība. Vismaz tajā gadījumā, ja līdz augusta beigām, kad esošais radaru uzturētājs plāno laust līgumu, ceļu satiksmes drošības direkcija neatrastu jaunu uzturētāju. Cik droši, ka to izdosies izdarīt un cik dārgs vispār ir fotoraduru uzturēšanas process, to jautāsim CSDD valdes loceklim Aivaram Aksēnukam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kāds jums ir skaidrojums tomēr šai situācijai, ka fotoradara uzturētājs ir nolēmis laust līgumu ar CSDD, tomēr piesaucot it kā šīs izmaksas, bet kā to visu puzli saliekot kopā? Šo izteikumu ar jūsu nostāju. Mēs ļoti labi saprotam, ka uzņēmēju izmaksas pieaug, arī mūsu uzņēmumu izmaksas pieaug. Un šobrīd grozīt līgumus pieļauj gan publisko iepirkumu likums, gan arī iepirkumu uzraudzības birojas visai pieļāvīgi izturas pret līguma grozījumiem, bet tad, ja tiešām šie līguma grozījumi ir pamatoti, pamatoti ar aprēķiniem, un ja uzņēmējs to iepriekš nevarēja paredzēt, slēdzot šos līgumus. Kā tad izskatās šajā gadījumā? Ja kā izskatās mūsu līgums ar fotoradaru nodrošinātāju? Es nezinu, vai mēs varam parādīt šobrīd šo struktūru, kā veidojās uzņēmēja izmaksas. Uzņēmēja izmaksas veidojās no trijām galvenajām komponentēm. Tātad, pirmkārt, tā ir licence par fotoradaru izmantošanu. Otrakārt, tā ir verifikācija, fotoradaru verifikācija. Un treškārt, tās ir dažāda veida saimnieciskas izmaksas par šo te fotoradaru uzturēšanu. Vispirms par licencēm. Licences sastāda 40% no kopējām izmaksām. Fotoradari ir CSDD īpašums, mēs viņus esam iegādājušies, bet, lai šie fotoradari varētu darboties, ir nepieciešama šī licence. Licence nodrošina rūpnīca ražotāja caur savu oficiālo pārstāvu, kurš ir arī uzņēmums, kurš nodrošina šo te mūsu apkalpošanu. Otra lielākā izmaksas sadaļa, apmēram 33%, ir fotoradaru verifikācija. Reiz gadā katrs fotoradars ir jāverificē Latvijas Nacionālajā metroloģijas centrā. Un tikai 27% paliek šai te saimnieciskai darbībai, šai fotoradaru apkalpošanai. Par šo daļu arī var runāt par šiem sadādzinājumiem, jo, kā jūs saprotiet, licence, tā ir noteikti konstanta cena, tā nemainās atkarībā no energoresursu cenām. Tāpat arī nav mainīts līgums par verifikāciju, cena nav mainījusies, tātad mēs varam runāt tikai par 27%. Bet kopumā var teikt, ka vienkāršot, ka šī uzturētāja prasība par vai formulējums par viņu pieaugušajām izmaksām ir pārspīlēts. Viņš ir ļoti pārspīlēts. Es tādu mazliet garāk ievadu, jo viņi pirmkārt un galvenokārt min degvielas izmaksas. Ja? Tātad degvielas izmaksas sastāda apmēram 1% no visām kopējām izmaksām. Jo fotoradars lielāko daļu trūkums novērš attālināti. Ja, izmantojot ražotāju atbalstu, jā, šeit mēs šobrīd redzam šo izmaksu sadalījumu, un tātad no šiem 27% 1% sastāda degvielas izmaksas. Un mēs sarunās ar uzņēmēju arī bijām gatavi tiešām palielināt šīs izmaksas. Ja ir vēl pamatotas izmaksas, kaut vai piemēram darbspēka izmaksas, arī mēs esam gatavi to pēc aprēķiniem vienoties un palielināt šīs izmaksas, jo mums ir ļoti svarīgi, lai fotoradari turpinātu darboties, lai nodrošinātu šo satiksmes drošību, jo efekts patiešām ir ļoti labs tajās vietās, kur ir uzstādīts šīs te ātruma kontrolas tehniskās ierīces. Tā kā mēs bijām gatavi par to vienoties, bet diemžēl uzņēmums prasīja 48% palielinājumu. Ja, visa šī te, ne tikai tās vienas mazās sadaļas, bet 48% kopējo palielinājumu, ko mēs nekādā gadījumā nevaram darīt ne pēc likuma, ne arī pēc kādiem loģiskiem apsvērumiem. Droši vien tas galvenais jautājums šobrīd ir, cik liels ir tas risks, ka uz kaut kādu brīdi mēs paliekam bez fotoradariem, un kāds tad ir tas scenārijs, nezinu, ātri rīkojot iepirkumu vai ko jūs darat? Jā, šajā situācijā mēs esam sazinājušies ar fotoradaru ražotāju Rūpnīcu tiešsaistē. Viņi arī ļoti pārsteigti par šo situāciju. Pirmkārt, viņi teica, ka viņi fotoradarus nekad neizslēdz.
ja vēl jau vairāk, ja CSDD ir gatava maksāt šo licences maksu, un mums šobrīd jautājums tikai par to, kurš viņu paņems. Vai tas oficiālais dīlers, kas pašlaik nodrošina šo servisu, vai tieši rūpnīca, vai varbūt kāds cits dīleri pārstāvs. Tā kā rūpnīca mums jau otrajā telefona sarunā, otrajā video sarunā jau garantēja, ka dīlers nodrošinās licences. Savukārt, ja nē, tad viņi paši palīdzēs šo licences nodrošināt. Līdz ar to nav riska, ka fotoradars varētu izslēgt. Kas attiecas uz fotoradaru verifikāciju. Šo jautājumu mēs arī varam risināt tieši ar Latvijas Nacionālo metroloģijas centru. Nu, atliek šie saimnieciskie jautājumi, kurus var veikt arī citi uzņēmēji. Bet par nu, tiem, viņš ir jāatrod, tas cits uzņēmējs. Viņš ir jāatrod, jā, bet tur šis te iespējamo pretendentu loks varētu būt ļoti plašs. Ja, un to mēs tad arī darīsim, ja neizdosies vienoties ar esošo pakalpojumu sniedzēju. Es saprotu, ka burtiski dažas dienas arī, nu tā nosacīti dažas dienas, bet ir palikušas līdz nedēļa apmēram līdz iepirkuma noslēgumam, ja? Jā, iepirkums bija tieši par šo te licenču piegādi. Tas bija par licenču piegādi. Jā, šeit mazliet arī dažādi tas izskan publiski. Iepirkums ir tieši par licenču iegādi, jo, ja mēs mainīsim licences piegādātāju, mums tas bija jādara publiskā iepirkumā. Jo tā kā mēs redzēsim, vai publiskā iepirkumā būs šis te pārstāvs, kurš būs pieteicies. Ja nē, tad mēs risināsim jautājumu tieši ar rūpnīcu. Ja, tā kā jautājums tiks atrisināts. Par šo fotoradaru pienesumu satiksmes drošībai, es domāju, ka tiešām mēs nešaubāmies, jo stacionārie fotoradari atšķirībā varbūt no tiem, kas pārvietojumiem, kas uzpeld šur un tur un par ko daudz diskusiju ir, vai tie palīdz vienkārši iekasēt naudu vai arī palīdz satiksmes drošību uzturēt par stacionāriem tiešām. Nu, tā plūsma, izņemot dažus, kā mums policija ir stāstījuši, nihilistisku gadījumus, tomēr lielākoties plūsma tiek palēnināta un noteikumi ievēroti. Kā ir ar šo finansiālo pusi, jo tomēr fotoradari ir diezgan arī budžetā nopietna pozīcija, vai par šo jums ir kāda informācija, cik, vai tas ir valsts policijas dati, attiecīgi, cik ir sodos iekasēts un cik daudz vispār arī tie pienes valsts saimniecībai? Šajā gadījumā jūs redzat pareizi sākāt. Jā, tas nav pareizi runāt par to, cik daudz šie te sodi ienes valsts budžetā. Viņi ienes daudz, patiešām ienes daudz. Vairākas reizes vairāk nekā tiek tērēts šo te fotoradaru uzstādīšanai un apkalpošanai. Bet tas patiešām nav galvenais. Galvenais ir nodrošināt šo te satiksmes drošību, ja, nodrošināt, lai nenotiktu negadījumu, neiet bojā cilvēku. Jā, tieši tā, tad pie galvenā arī paliksim, un tas galvenais vēstījums noteikti ir jā, ka bez fotoradariem nepaliksim, un tā kā jā, vēlam veiksmīgi un ātri tiešām rast risinājumu vēl tajās detaļās, kuras nepieciešams. Jā, paldies, un mēs ļoti ceram, ka arī pakalpojums sniedzējs to sapratīs, un mēs spēsim vienoties, kas, protams, būtu visvienkāršākais.